Mūsu stipendija – motivācija jūsu izaugsmei. Tā uzsver Rudzātu vidusskolas 2017. Gada absolvents, programmētājs Agris Meinards Prikuls. Viņš kopā ar vēl četriem kādreizējiem skolas biedriem nu pat nodibināja stipendiju trīs aktīviem, radošiem un zinošiem vidusskolas posma audzēkņiem tieši Rudzātos. Es braukāju apmeklēju Rīgā jauno mediķu akadēmiju, un šī stipendija palīdzēs ar visiem cenizdevumiem un savas atzīves. Man ļoti, ļoti interesē bioloģija, tieši cilvēka, veselība, anatomija, fizioloģija, un pagājušo gadu es apmeklēju RSU māsu akadēmiju. Pirmo reizi mūsu skolā ir tāda iespēja pat pieteikties ar stipendiju. Manuprāt, lieliski iespēja lauku skolās. Plānoju studēt arhitektūru, un plānoju iekrāto stipendiju iztērēt kursiem nākotnē. Stipendijas apmērs 12. Klases meitenēm ir 70 eiro mēnesī, bet 11. Klases skolniecei 60 eiro, kas tiks izmaksāts ik mēnesi no februāra līdz jūnijam abus mēnešus ieskaitot. Naudas izmantošu jaunu datoru iegādē, tos izdomājas jau ļoti sen, jo pēdējais gads tuvojas universitāte, bez jauna datora īsti neiztikt. Visi stipendijas dibinātāji aktīvi piedalās labdarības akcijās, paši studiju laikā saņēma Vītolu fonda stipendijas un tagad strādā IT un farmācijas nozarēs. Mācījuši šajā skolā visus 12 gadus, tai skaitā arī bērnu dārzā, gāju šo ciematu, varētu teikt par sauku par mājām. Visvairāk jau mēs vērtējām tieši, cik ļoti būtu šim te skolēnam nepieciešami papildus līdzekļi. Mums ir ļoti centīga klase, skolēni daudz kur piedalās, un jau piesakoties, es zināju, ka man ir konkurence. Visvairāk, teikt, man padodas bioloģija un ķīmija. Absolventi cer, ka ar stipendijas izveidi pievērsīs lielāku uzmanību lauku skolām. Rudzātu vidusskolā sasniegt kvantitatīvo kritēriju 60 skolēni vidusskolas posmā nav reāli. Šobrīd no 103 skolēniem vidusskolā mācās 24. Skolas vadība cer, ka turpmāk Izglītības un zinātnes ministrija skolu tīklu optimizācijai ņems vērā arī izglītības kvalitāti. Jau pirmajā semestrī trīs olimpiādēs vien mums ir gūtas 14 godalgotas vietas, kas, manuprāt, ir ļoti labs tāds sasniegums. Arī centralizēto eksāmenu rezultāti mums gadu no gada ir augstāki virs tā kā valsts vidējā. Rudzātu vidusskolas absolventi iecerējuši ar stipendijām atbalstīt dzimtās puses jauniešus arī turpmāk. Savukārt Vītolu fonds vēl līdz 1. Marta aicina 12. Klašu skolēnus pieteikties stipendijām studijām augstskolās. Ausma Sprukte Kozule, Vitālijs Duda, Renoks, Latgales reģionālā televīzija.